Sveicināti, dārgie draugi! Šodien es gribu uztaisīt nelielu uzlabojumu savam 3D printerim. Ķīniešu inženieri prot uzprojektēt salīdzinoši nedārgas iekārtas, ekonomējot katru skrūvi un gultni. Mans 3D printeris nav izņēmums. Printera galva darbojās uz 2 lineāriem gultņiem, līdz ar to galva luktā ļurkājās. Lai cik tas dīvaini būtu, precizitāti tas iespaido minimāli, jo uz to nav nekāda lielā slodze. Lineāriem gultņiem nepārāk patīk tāda veida slodzes, un tas ievērojami samazina to kalpošanas mūžu. Es uzlikšu papildus 2 tādus lineāros gultņus. Lūk, tā izskatās pats gultnis. Maksā kaut kur ap 1 eiro. Sākotnējā doma bija visu galvu pārtaisīt, uztaisīt šo daļu platāku. Pēc likums ņēma virsroku un izdomāja vienkārši uz esošajiem šiem te caurumiem pieskrūvēt papildus gultņus. Ai. Vadu norāvu viņķikam. Nu, nekas tūlīt pilotēšu. Pavisam cita lieta, kad balstās uz 4 gultņiem. Nekas neļurkājās, viss precīzi.